arī šobrīd ļoti liela daļa no Latvijas iedzīvotāju nodarbojas ar lauksaimniecību, un tā ir viena no mūsu aktuālākajām tēmām. Un, protams, šajā brīdī, kad tiek gatavota nākamā pozīcija kopējā lauksaimniecības politikai pēc 2013. Gada, mums ir ļoti svarīgi, lai būtu tieši šāda tieša, konkrēta saruna par tiem jautājumiem, kas uztrauc mums, un lai jūs redzētu, dzirdētu, saprastu, kas jums palīdzētu pēc tam jūsu darbā pieņemt šo lēmumu kopējā Eiropas kontekstā. Neaizmirst, ka arī Eiropas Savienības valstī Latvijai tas ir ļoti svarīgs jautājums. Es arī Eiropas lietu komisijas deputātu vārdā vēlos pateikties jums par šo iniciatīvu apmeklēt Latviju un izrunāt gan Eiropas parlamentam, gan Latvijas Saeimas deputātiem ļoti aktuāls lietas tiešā dialogā.